Kārli, kādu dienu būsi dižens valdnieks? Franki pastāvēja jau laikā, kad Roma bija sadalīta divās daļās. Viņi vēlējās iegūt patstāvīgu valsti teritoriju, kur dzīvot. Tānu Klodviks apvienoja Frankus, iekaroja Galliju no romiešiem, iznīcinot pēdējās romiešu vienības, viņi nomitinājās Francijā. 496. Gadā Klodviks pievērsās kristietībai un nokristīja savu karaspēku. Tādējādi sāka sadarbību ar pāvestu un kristietību. Merovingi bija valdījuši jau izsenis līdz brīdim, kad kāds spošs vīrs no Karolingu dzimtes, kurš bija izcils politiķis, vēlējās kļūt par karali. To viņš arī izdarīja. Palīgā nāca arī pāvests, ar kuru atbalstu viņš sasauca sapulci un tika pasludināts par Franku karali un pēdējo Merovingu karali. Sveiki, dižciltīgie biedri! Es jūs šeit esmu sasaucis, lai pavēstītu jums svarīgu ziņu. Es vērsīšos pie pāvesta un es veikšu valsts apvērsumu. Kas ir ar mani? Kādā gadījumā? Kāpēc tu man nepiekrīti? Kāpēc tu domā, ka tu vari būt karalis? Tāpēc, ka mani atbalsta pāvests un baznīca. Mēs liksim pamatu stiprai impērijai un mēs mainīsim Eiropu. To es jums garantēju. Vai tagad tu mani atbalstīsi? Vai man ir cita izvēle? Tātad tas ir nolemts. Sveicināts jūsu majestāte pāvesti. Es sveicināts, Pipinīsais. Esmu griezies pie tevis ar svarīgu jautājumu. Kas ir šis svarīgais jautājums? Saki, kam pieder īstā vara? Kad tam, ko dēvē par karali, vai tam, kas tiešām valda? Patiesā vara pieder karali? Karalis ir tas, kam pieder patiesa vara. Kārlis Lielais auga par stipru un izcilu karavadlomu, par gudru politiķi un ietekmīgu vīru. Tātad, dargie vīri, Franki, mūsu tauta ir izaugusi tik spēcīgi, ir pienācis laiks papošanāt to, veikt iekarojumus. Manu valdīšanas laiku atcerēsies, svarīgākais, mūsu valsti atcerēsies. Tā vīri, kurš ir ar mani? Jā! Kārlis veica ceļojumu līdz svētajai pilsētai, Romai,
kā pierādījumu viņa ticībai un draudzībai ar pāvi. Mēs šeit esam sapulcējušies Svētās Romas baznīcā, lai pasludinātu Kara Lielo par imperātoru. Tā kā Franki bija dedzīgi karotāji, ne mazāk aizdrautīgā imperātora pavadībā tika veikti daudzi nozīmīgi karagājieni. Galvenais mērķis bija ne tikai jauna teritorija iegūšana, bet arī valsts robežu nostiprināšana un tautu pievēršana kristīgai ticībai. Frankiem pakļāvās Lombardi, Sakši, Bavāri un Slāvi, pilnībā atzīstot Kārļa lielā autoritāte. Panākums kaujās guva arī pateicoties Kāra lielā stratēģijā. Nevajag, vīri, nevajag cērties augšā. Rītdien mēs esam kaujā. Mēs būsim viens vesels. Mēs esam vienlīdzīgi. Vai esat gatavi? Jā! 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 Es jums lepojos. Šiem 30 gadiem, kādu brīdi būs mieru. Jā! Kārlis Lielais bija ļoti gudrs, tāpēc viņš domāja par valsts labklājību. Izglītību veicināja rakstību, veicināja reliģijas attīstību, būvēja klosteres, baznīcas reformēja, likumu sistēmu. Viņš arī būvēja tiltus pār upēm, Reinu un Meinu. Viņam piederēja 250 mūžas, kā arī uzraudzīja vietējos augstmeņus. Kārlis Lielais nomira 814. Gadā, kā dižens valdnieks, kurš lika pamatus mūsdienu Eiropai. Viņa impērija pēc nāves vairs nebija tik varena un lēnām sabruka. Liktenis atstāja izvēli starp trīs dēliem, kāda būs turpmākā Franku valsts.
Pagaidiet, es filmēju, kā koks krīt. Ai. Aiziet! Filmē! Pārējais, es aiziet fona būrā? Nope. A tur tas skapis ir. Labi, davai aiziet. Sveiki, jūsu majestāte pāvest. Esi sveicināts, Pipin īsais. Tev jāsaka, ko tu no manis vēl. Sveiki, jūsu majestāte pāvest. Esi sveicināts, Pipin īsais. Esmu... Pārstāj filmēm, tad parādi vidžiku. Un pēc tam to pašu, lai ir teikt. Diem, čo tad bišķi ņemtāk kameru, bet man... Nemrā, mamos tu reāli tā ir. Oh, well that is going to behind the scenes. Parādi. Negarš būs viens garš video. Nē, kaut gan nē, tā atmiņa daudz papasīt. Viss kārtībā. Tu nosar. Mums te vajag. Tu nejauc to labi. Bet tu labi izvēl, ka nefilmi. Izmaz, dieči. 3.25. 3.25. No tā, 5.4. A, kā? Uz atvērti. 4. Tu džim iesiet? Nezinu. Tev redzēšu, man kaut kā kājas negribas izņemt. Ok, tad... Fakni kādiet. Tā. Viņš tev trāpī! Please, Cedars is so iedūr! Tas ies blūpa! Vai ne? Ok, gatavi? Neprofesionāli! I'm bleeding! Guvi tālāk, es par. Līdīgi asmiņu. Paņemšu cīmu. Reins domā jau. Man filmē. Reins domā, ko uzvēl kaut cīri, viņš aptoja sašiņošu. Nē, kā tās vietas nenotiek. Tas tā nenotiek. Kur tev pirksts palika, Reins? Nav.